ierodas, man dažreiz pat sanāk virs 70, kas man vispār ir dzīves ātrums, nekad ātrāk nav bijis. Un tagad mēs tā nesamies, jā, baigi par šosejām, baigi, jā. Jā, tā reku šosei ir it kā diezgan tukšs, bet man liekas, ka ļoti agram sestdienas rītam ir diezgan daudz mašīnu. Baigi smukīstībā. Baigās klintis. Daram. Mēs stāvam rindā uz McDonaldu. Mēs ne tikai pēc ilgiem laikiem šodien burgeri ņemam, bet arī pirmo reizi mēs ņemam burgeri no drive-thru. Jā, mēs paņēmam McDonaldu iebraukšanā pirmo reizi. Un tagad pēc McDonald's ļoti senēl tās smaržas sajusta. Es pirmo reizi arī piesēdos pie stūres šodien. Vīrs jau nobrauca lielāko daļu ceļu. Šodien ir savādāks fons. Jā, višķiņ, jā. Te, tāds fons. Baigais plakāts. O, parādi, kamēr vīnu aizgājuši. Te, kur mūsu namatēvs namamā. Namatēvs namamā, jā. Un mēs esam bišķiņ Skotijā. Jā. Višķiņ aizbraucam. Mazliet 1000 km. Mazliet, jā. Pabraucam ar mašīnu, braucam ilgi. Braucam. Un atbraucam, jā. Jā, mēs cēlāmies ļoti agri. 4 cēlāmies, bet izbraucām pār 5 līdz pusešos, kaut kur tāds. Jā. Mēs visu dienu braucām, tikai 3 pīpauzes bija. Viena pīpauze bija, viena ēšanas pauze un tad benčas pauze. Tagad mēs baigie kalnieši. Ir tik forši. Thank you.
mēs esam Ziemeļjūras krastā. Tur bango viļņi. Daudz, daudz bango. Un mēs tagad pastaigājam pa šajien, jā. Jā, baigais vējš. Nu, nav baigais vējš, bet baigai viļņi. Mēs tikko arī roņus redzējām, bet ne jau pie jūras, bet pie ezera. Nu, tas bija līdzis vairāk, tā kā ietaka. Šodien bijām no rīta zvejot, mēs cēlāmies 4 no rīta, lai ietu zvejot, noķērām zivtiņas, bija baigi forši, pēc tam arī apēdām zivtiņas, bija baigi garšīgi. Jā. Tā paēdam, jā, bija interesanti. Jep. Un zivīgi. Jep. Baigi garšīgi paēd, joprojām jūtās bišu kā zivs. Pasiet, kas tietādi. Wow. Tik kā tā kā matī kaut kā jocīgi. Šo kalns, viņš pēc tad parādās, viņi var redzēt tur augšiņu kalnam, un teikt ir reāli vēls, pus 11, un joprojām gaišs. Te ir ilgāk gaišs. Ja te ir ilgāk gaišs, vēl ilgāk nekā Latvijā gaišs, jo mēs esam laikam uz augstāk uz ziemeļiem nekā Latvijā šobrīd jau. Un jā, mēs tagad šodien pastrādājam, un tagad ar mājās esam, jā. Rīt govs, te man ir maizes gabaliņš. Redzi? Maize. Es nezinu, tu caur tiem matiem kaut ko redzi? Bet smaržota maizīte. Es nevaru to tuvāk iedot. Jā, es neesmu tik garš kā Aivis. Nolaizi. Varbūt arī ņemsi. Es skatos. Šitā nesmādē. Nu, kas nātrēs iemeta, nu? Bija ērti, nu? Un tad Aivis skrien augšā un saka, santa. No, tu jāredz šķais. Tu biji govs. Jā, bet reāli man nobiedēja no rīta. Es domāju, kaut kas slikts notika. Bet bija interesanti. Jā. Viņš bija matēns, viņiem mats kreditācijas. Arī tik smieklīgs tās govs. Viņš ir maizīt. Lielas tādas. Respekts. Gar ragi. Jā. Un tur bija kaķīts un aits. Un tur mēs strādājam.